Uz Daugavpils šosejas pie Kokneses ir sākti tilta pār Pērses upi atjaunošanas darbi. Tie notiek vienlaikus ar akciju sabiedrības Latvenergo īstenotajiem pļaviņu HESA remontdarbiem, kuru laikā tiek pazemināts ūdens līmenis pļaviņu hidroelektrostacijas ūdenskrātuvē. Tas ietekmē ūdens līmeni gan Daugavas, gan Pērses upē, un šobrīd rada iespēju apskatīt, kas ikdienā slēpjas zem Pērses upes ūdeņiem, jo upes vietā redzama tās gultne. Tā ir ne tikai neierasta un interesanta aina, bet arī iespēja veikt dažādus remontdarbus. Tādēļ arī tiltam pār Pērsi šajā periodā tiek veikta tilta balstu zemūdens daļu atjaunošana. No 14. jūlija līdz 28. augustam pļaviņu hidroelektrostacijas ūdenskrātuvē tiek noturēts ūdens līmenis, kas ir par 1,64 metriem zemāks par pieļaujamo minimālo ūdens līmeni HESA ikdienas eksploatācijas laikā. Iepriekšējo reizi ūdens līmenis vasaras laikā tik ilgstoši bija pazemināts pirms 11 gadiem. Tilts pār Pērsi uzbūvēts 1964. Gadā, bet tā brauktuves un konstrukcijas tika pārbūvētas 1998. Un 2016. Gadā. Šovasar būvdarbu laikā tiks atjaunoti balsti, remontēti tilta nogāžu nostiprinājumi, nogāzēs tilta galos tiks izbūvētas jaunas kāpnes un teknes. Noslēgumā tiks sakārtota un apzaļumota būvdarbu skartā teritorija. Darbus veic SIA ACBR par līgumcenu vairāk nekā 269,9 tūkstoši eiro. Darbi tiek finansēti no valsts budžeta līdzekļiem un tos plānots pabeigt šoruden. Autovadītājiem jārēķinās ar satiksmes ierobežojumiem. Darbu laikā uz tilta periodiski satiksmē tiks slēgta viena braukšanas josla. Transporta kustība, atkarībā no darbiem, tiks organizēta ar luksaforiem, satiksmes regulētājiem vai ceļa zīmēm. Ātruma ierobežojums būvdarbu zonā ir 50 km/h.